Mans vārds ir Māris Balčuns, esmu Vācijas Baltijas tirzniecības kamerā, Latvijas biroja vadītājs. Kolēģiem daudz un dikti biju stāstījis, kā mēs ģimenē ēdam gardus ābolus, kurus vedam no kocieniem, no cilvēka, kuru es pats pazīstu jau 11 gadus. Un tas stāsts sākās ar bērnu dārzu, kurā mūsu bērni kopā gāja no 2 gadu vecuma, tad kopā gāja skolā līdz 6. klasei. Un vienā dienā šogad Vinetai ienāca prātā ideja, kāpēc gan mēs nevarētu aizbraukt visi kopā, pavadīt vienu foršu dienu, lasot ābolus, un galā pašu rokām tos iepakot un uzdāvināt mūsu biedriem, ko mēs arī veiksmīgi realizējam. Šodien mēs esam Kocēnos. Pēc kāda laika mēs tos ābolus salasītos paši sapakosim, un tad tie nonāks jūsu rokās un uz jūsu galda ar mūsu mīlestību lasīt. Labdien! Es esmu Gins Neimanis, un mēs atrodamies augkopības saimniecībā Rīvēni, Dikļu pagastā, Kocēnu novadā. Ar ābolu audzēšanu mēs nodarbojamies jau no 2000. gada, un šobrīd stādījuma platība ir sasniegusi 10 hektārus. No tiem 9 hektāri ābeles un 1 hektārs bumbieris. Šobrīd ir pats karstākais ražas vākšanas laiks, laika apstākļi ir ideāli, un mēs sākam tuvoties pamazām ražas novākšanas beigām. Saimniecībā ir 7 šķirnes āboli, un pamatā visi āboli aiziet skolas augļu programmā.